Bet vainas apziņa, tā ir kā tāda smaga ķēde, kas tev visu laiku velkas līdz žvadzēdam. Tā vainas apziņa par notikumiem, kurus tu vairs nevar izmainīt. Tu tur neko vairs nevar darīt. Turklāt aiz tās ķēdes regulāri kāds tev var raustīt. Jo tu jūties vainīgs par visu. Ja kādam no tevs kaut ko vajag, pietiek paraustītais ķēdes, un tu to izdarīsi. Tu kļūsi centīgs. Tu centies visu izdarīt nevainojumu, lai tev nedod Dievs kaut ko nevar pārmest. Turklāt parādās arī trīs tādas papildus īpašības, jeb bonusi. Tu centies nevienam neko neapsolīt, tu centies neuzņemties iniciatīvu, un tu centies neuzņemties atbildību, ja tas ir iespējams.